Viņš, viņa arī spēlē. Mēs spēlējam. Jūs spēlējat. Viņi, viņas, viņi arī spēlē. Mēs visi, bez izņēmumiem, šajā teātrī spēlējam. Dzīves teātrī loma ik katram iedalīta. Tu, izejot no mājas, aizslēdz durvis. Bet vēl tu aizslēdz durvis pie sevis, uz savu sirdi, uz prātu. Tu uzliec masku. Tu tēlo! Bet es jau arī mazliet. Lai kā gribētos, bet nesanāk būt tīrai, skaidrai un patiesai. Kā gribētu teikt, ka tāda esmu, bet nevaru. Un nu, pat īsti vairs nezinu, vai tiešām to vēlos. Tik daudz melu šai pasaulē. Melu, vilšanās, baidu, sāpju un atkal melu un netaisnības, garlaicības un vienmanības, krāpšanas un neusticēšanās. Māņu. Bet kā gan? Kur lai rod šeit patiesumu, ja visiem ir maskas, ilūzijas, iedomātājumi?